Labdien! Šis ir raidījums Nākotnes kapitāls, raidījums, kurā mēs ne tikai runājam par to, kā investēt, bet paši arī to darām. Mani sauc Raivis Vilons, kopā ar mani ir Konstantīns Kuzikovs. Sveicināt! Un šodien mums pievienojas Estate Guru Latvijā vadītājs Aleksandrs Mežapuķi. Labdien! Bet pirms Aleksandrs sāks stāstīt un taisnoties par to, kur ir mūsu nauda no Vācijas sliktajām investīcijām, kur es pats esmu arī vainīgs, Konstantīns pastāstīs, kā iet mūsu trīs portfeļiem. Nu ko, iet portfeļiem ļoti labi. Kāpēc? Tāpēc, ka divi no trim portfeļiem ir vairāk kā 12%, tāpēc šajā gadījumā mēs varam apsveikt Raivi ar to, kā kriptā atkal sāk augt, īpaši Bitcoins. Gandrīz pietuvojas tam, lai apsteigtu sev robu investoru, bet tomēr robots apspēlē atkal cilvēkus. Nezinu, kas tur notiek, bet notiek. Jo es skatos pēc savām S&P 500 akcēm un S&P 500 indeksa, ka nu, nav tik labi, ir kritumi arī. Bet paskaties, indeksi, vidējie tirgus indeksi apsteidz, okay, labi, man ir tas Baltijas akcijas, kurām iet slikti, bet tik un tā tas apsteidz Bitcoin pieaugumu, nu vismaz manā portfelī. Tavu gadījumu Bitcoin pie, man principā no manam 16 akcijām jau ir, nu, lielāka daļa ir top akcijas, kas vienmēr auga, Netflix tur, Google, Apple un tā tālāk, bet tik un tā vidējais indeks apspēlē cilvēkus. Es ļoti ceru, ka ilgtermiņā mēs tomēr tevi pierādīsim. Kā mēs varam apspēlēt indeksus. Bet pagaidām jau mazāk nekā gada ietvaros Sebrobi investors apspēl mums abus. Bet nu nekās, galvenais, ka mēs abi divi ar tevi runājam par to, ka ir izaugsme, divi un trim portfeļiem ienesim jau vairāk nekā 10%. Vienam ir tikai seši, bet es strādāju pie tā. Jā. Nu, lūk, tad pārslēgsimies pie Aleksandra, kur es teicu, vadītājs, es teicu, guru ir viens no jums, un mans rezultāts būtu mazlietiņ sliktāks, ja es būtu norakstījis šo naudu, kur ir defaultējusies. Bet, nu, tā kā platformā viņa vēl rādās, es teicu, guru man regulāri arī sūta paziņojumus, ka jūs strādājat pie dažādiem jautājumiem, tad es arī neesmu to norakstījis savā portfelī. Redzēsim, kā ies, bet par to tad varbūt arī sāksim, Aleksandra, jautājumu, kas kopumā notiek ar Estate Guru, pirms mēs pieķeramies tur Vācijai un arī citām valstīm, kur nu, jau vairāk kā pirms gada radās problēmas. Kā kopumā iet platformai un investīciju jomai pie jums? Nu, kopumā es varētu teikt, ka platforma ir ļoti veselīga. Neskatoties uz to, ka iepriekšējais gads bija diezgan grūts, jo faktiski esošas makroekonomiskas ierobežošas politikas rezultātā, nu, tirgus spēlē šobrīd pret mums. Un, nu, teiksim tā, bija gan panākumi, gan izaicinājumi pagājušajā gadā, bet pateicoties tiem izaicinājumiem, mēs stipri mainījām mūsu stratēģisko plānu, kā attīstīties platformai. Ja, teiksim, iepriekš tā stratēģija bija ļoti ātra izaugsme, kā, teiksim, visiem startupiem, paplašināšanās citās valstīs, tad pat ne tikai pagājušajā gadā, bet 22. Gada beigās mēs sapratam, nu, ka tirgus stipri mainīsies. Mums stipri jāmaina arī mūsu pieeju biznesam, un tad mēs no tās ātras augšanas stratēģijas mainījām uz to, ka platformai jāsāk pelnīt, jāierobežo visus tēriņus, un tad šobrīd tas prioritātes ir nevis ātra augšana, bet kvalitāte. Arī strādājam ļoti aktīvi pie lietotāja pieredzes uzlabošanas. Nu, un kā jūs jau teicat, defaulti tā ir liela sāpe, bet nu, mēs pie tās ļoti, ļoti aktīvi strādājam. Bet kopumā nu, varētu teikt tā, ka pagājušajā gadā no tādiem aspektiem, no rezultātiem, no panākumiem mēs beidzot saņēmām licenci. Tad šobrīd mēs esam viena no nedaudzām platformām, kas ir licencēta tieši puļu finansējuma darbībai. Pagājušajā gadā mēs sākam sadarboties ar vienu Japānas ieguldījumu platformu, un tas bija ļoti ilgs process, tas due diligence, ko viņi paveica, tas pārbaudas. Ļoti parādīja atšķirības mentalitātei un strādājot ar Japāņiem no simtiem e-pastu, simtiem dokumentu. Mums ne ar vienu citu institucionālu investoru tik padziļināts pārbaudes nebija, bet
rezultātā mēs sākam sadarbību un šobrīd nodrošinām arī Japānas investoriem iespēju ieguldīt caur šo instrumentu arī Baltijas valstīs. Nu un, jā, tad kopumā pagājušajā gadā nofinansējām esošajos tirgos 100 miljonus eiro un atmaksājām investoriem 140 miljoniem, no kuriem 16 gandrīz, ka 16 miljoni ir tieši procentos samaksāts investoriem. Interesanti. Man uzreiz par tiem japāņiem jautājums. Kas viņiem šeit patīk? Kāpēc viņi izvēlās tik ļoti tālā un nu, svešā tirgu, godīgi sakot, gan jau, ka es pieņemu, ka Japānai vieglāk saprotam būtu Dienvidkoreja, Ķīna un citi attīstības tirgi, kas ir tūmā? Nu, viņi meklē iespējas ieguldīt augošās valstīs un viņu ieskatā, teiksim, Baltijas valstīm ir diezgan liels vēl potenciāls augt, salīdzinot ar Rietumu Eiropu. Plus, teiksim, veicot izpēti, kas viņam bija svarīgi, ka nu, šīs ir drošas instruments. Nu, mēs spējām viņus pārliecināt. Mm-hmm. Interesanti. Nu, lūk, un tad nu, mums ir jāparunā par šiem defaultējošiem aizdevumiem. Man ir apmēram trešdaļa, es teicu, guru ieguldījumi ir palikuši Vācijā. Kā jūs esmu skatītājiem teicis, atzinis, tā ir lielā mērā mana kļūda, mācība par diversifikāciju. Es aizrāvos ar ieguldījumiem vienā konkrētā valstī, kas, nu, ko mums visi eksperti arī teica, bet kamēr tu kā jauns investors pats neapdedzinies, tikmēr mācība nav, bet kā sokās ar to visu? Pirmkārt, kurās valstīs šīs problēmas bija? Tātad Vācija un Spānija, ja es pareizi atceros, vai bija vēl kādas? Un default ir visās valstīs. Mm-hmm. Dažās valstīs tās sadalījums ir augstāks, citās mazāks. Arī Latvijā default pieauga. Spānijā šobrīd mums no visa portfeļa Spānijā ir atlikums pamatsumā ap 300 tūkstošiem eiro. Tā kā varētu teikt, ka visas problēmas, kas bija Spānijā, jau gandrīz ir atrisinātas. Un pagaidām mēs Spānijā šobrīd nefinansējam projektus. Kopumā visa situācija ar nekustamajiem īpašumiem pasaulē un tīpaši Eiropā šobrīd ir diezgan grūta, jo samazinās likviditāte, visās valstīs samazinās darījumu skaits un rezultātā mēs arī redzam tos defaultus. Bet nevar teikt, ka, un es uzreiz saku, ka tas nav norakstīts investīcijas, tas, kas ir defaults, tā nav nulle. Manuprāt, pa iepriekšējā gadā mēs atmaksājam 20 miljonus no defaultētiem investīcijām un no tiem 20 miljoniem ap 5% bija procenti uz šiem defaultiem. Tā kā vidēji atmaksas, vidēji tas ienesīgums arī defaultiem bija virs 5%. Tā kā tā nav norakstīta nauda. Vienīga problēma, ka tas laiks, ko paņem atgūt, atšķirās visās valstīs. Vācijā visa tiesiskā sistēma ir ļoti smagnē, ļoti ilga un salīdzinot, teiksim, ar Baltijas valstīm, mums visi procesi ir daudz attīstītāki, daudz ātrāki un tā digitalizācijas pakāpe, kas ļauj ar tiesām, man arī liekas, Latvijā tagad visi procesi ir e-lietas un viss notiek digitāli. Vācijā tas ir vēstules, tas ir ilgi laiki, un jā, nu, tas aizņem laiku, bet strādājam mēs pie tā ļoti, ļoti aktīvi, ļoti daudz līdzekļu tiek ieguldīts visos procesos, tā kā nevar pateikt tā, kā nu, defaults sēžam gaidam, ka kāds kādreiz atmaksās, tā nav. Un arī Latvijā mēs pagājušajā gadā atmaksājam pāri pa 2 miljoniem no Latvijas defaultiem un šobrīd plāns, nu vismaz, ko es redzu, diezgan droši, ka Latvijā pirmajā kvartālā arī būs diezgan labi rezultāti. Vairāki procesi šobrīd ir
tā teikt, nobeiguma stadijā, un es domāju, ap 10-12% no visiem defaultiem Latvijā mēs pirmajā kvartālā atmaksāsim. Vācijā tas summas gan ir krietni lielāks, bet kopumā plāns šogad atmaksāt, ja pagājušajā gadā tie bija 15 miljoni pamatsummas, tad šogad, ko mēs redzam, tie varētu būt no 25 līdz 40 miljoniem, teiksim, tas būtu optimistiskais scenārijs. Mm-hmm. Bet ja mēs paskatīsimies no dažādas valstu likumdošanas, kur visvieglāk dabūt naudu atpakaļ? Vācija, ok, stagnēšu. Spānija, man arī privātais portfelis, tur arī ir aptuveni, nav tik slikti kā tev, bet man vairāk projektu 70 un man aptuveni 18% defaultu. Un arī gan Latvija, gan Vācija, gan es mēģināju tur to naudu sadalīt pēc iespējas plašāk. Bet nu, likumdošu viedokļu, vai okay, Baltijas valsts, tas ir vieglāk, Somija? Es teiktu, visātrāk process pēc mūsu pieredzes notiek Igaunijā. Tad Latvija un apmēram vienā līmenī tā ir Lietuva un Somija. Okay, ja mēs paskatīsimies šajā gadiem no investīcijas plūsmas, vislielākas investīcijas, kā es saprotu, jūs platformiet tieši uz Vaciju? Šobrīd mēs pagājušajā gadā apstādinājam tās investīcijas Vācijā, tāpēc jaunu projektu Vācijā, kamēr netiks viss atrisināts, mēs pagaidām nefinansējam. Un šobrīd vislielākas investīcijas iet uz Igauniju, tad Somija, Lietuva, Latvija apmēram vienā līmenī. Igaunijā visticamāk, nu tas aizstīts ar to, ka tas ir tomēr mājas tirgus un tā nekustamo īpašumu tirgus aktivitāte ir daudz lielāka nekā Latvijā un pat Lietuvā. Ja mēs paskatījies tā, kā izskatās jūsu vidēs tas investors, jo, nu, lūt, vienkārši interesanti, mans portfels, tavs portfels, kā viņš saldzinā ar to vidēju temperatūru? Cik tur ir, nezinu, cik cilvēki investē, cik daudz projektus viņi investē? Kādas summas, jā. Apmēram, nu. Tas spektrs ir tik plašs. Mums desmit no visām investīcijām nodrošina institucionāli investori. Tad nu, tas ir divas bankas plus Japānas platformas. Tad nākošais segments ir family offices pārsvarā Igaunijā un Lietuvā, kuri arī diezgan daudz investē. Visvairāk privāta ģimene vai tas ir kaut kāds? Tas ir tāds, ka teiksim, ir lielām ģimenēm vai teiksim individiem ar ļoti, nu, ar lieliem ienākumiem ir teiksim savs birojs, sava komanda, kura pārvalda investīcijas, nu un saucās tāds family office pasaulē. Ļoti aktīvi Igaunijā un Lietuvā arī vairāk tādi lieli investori, Latvijā diemžēl aktivitāte, nu, kopumā ne tikai StateGuru platformā, bet vispār tā investīciju aktivitāte un kultūra ir diezgan zema, bet nu, nevar teikt, ka vispār neinvestē. Ir gan lieli investori Latvijā ar portfeļiem virs 500 tūkstošiem, un ir arī ļoti daudz mazu investoru, kuri, teiksim, 50-100 eiro mēnesī ieguldu un arī to sadalu pa projektiem. Skaitliski, ja mēs paskatīsimies, tas, nu, skaidrs, ka to mazu investu būtu daudz vairāk skaitliski, tāpēc, ka, nu, tas ir logiski. Un tad, vai ir kaut kāda informācija, kāda tur ir tā vide temperatūra? Ja mums nesen bija ciemos Sebankas pārstāvis, kas mums ļoti izbrīna ar to, ka vide investīcija mēnesi ir 30 eiro. Mēs ar AIV investējam 50 nedēļas katrs. Un tā, un tad, tāpēc liekas, nu, okay, ar tam 30 eiro investīciju būs ļoti grūti panākt miljonu. Pat ja tu sāki investēt 20 gados. Bet StateGuru platforma, cik tad tur ir tas mazais investors, ka mēs... Cik... Tad minimums ir tie 50 eiro. Un tas ir jā, tas ir minimums. Bet, teiksim, vai tur arī apmēram ir tas, vai ir... Tas ir 50 eiro mēnesi, tā arī ir, vai tas kaut kas? Ir, kas ieguld 50 mēnesi, ir, kas, teiksim,
vienreiz ieguld lielāku summu un tad to summu pārvalda un vienkārši iegulda jaunos projektos. Bet kādreiz es taisīju to salīdzinājumu ar igauņu investoriem. Un igauņu investoriem tas portfelis vidējs bija divreiz lielāks nekā, teiksim, atsevišķi, ja mēs skatāmies uz Latvijas vidēju investoru. Un tā diversifikācija, nu, loģiski bija lielāka. Vai latviešu platforma kļūst vairāk vai mazāk? Vai mēs ar savu raidījumu kaut ko panācam? Vai reiz tikai nobaidīja ar to, ka pusi pazaudēja? Nu, diezgan grūti pateikt, jo nav redzams liels pieplūdums ar investīcijiem no Latvijas, bet es domāju, tas pārsvarā saistīts ar to, ka aizsoša makroekonomiskā situācijā cilvēkiem ir daudz mazāk brīvo līdzekļu, ko investēt šobrīd. Nu, ja cilvēkam bija lieki 200-300 mēnesi investīcijām, nu, visticamāk šobrīd tas tiek maksāts papildus par kredītu vai pa autolīzingu. Jā, bet paskatoties uz Igauņu vai Lietuvu, teiksim, tās vidējās algas ir lielākas un tāpēc arī lielāki ieguldījumi. Jā, bet no otras puses viņam arī nekustamais īpašums ir dargāks, visi preces ir dargākas, tāpēc par to arī viņam. Nu, ja mēs skatāmies uz pieejamību, tad nu, vismaz kaut kas Latvijā ir labāks. Mājokļu pieejamība Latvijā ir labāka nekā gan Igaunijā, gan Lietuvā, bet tas vairāk saistīts ar to, ka kopš iepriekšējās krīzes tas pieaugums cenās gan Viļņā, gan Tallinā bija daudz straujāks nekā Rīgā. Un plus, ja skatīties tīri statistiski, tad no Rīgas fonds un lielāka darījuma skaits ir ar padomju laiku būvētām ēkām, kuru gan Tallinā, gan Viļņa ir stipri mazāk procentuāli. Nu, vienkārši Viļņa un tā daudz mazāk nekā Rīga. Tas arī saistīts ar to. Bet tad, kā kopumā, tad jums ir tas labums, ka jūs redzat nu, tikai nu, šo investoru un finanšu aktivitāti, bet strādājot, jūs arī NI nekustamā īpašuma lauku ļoti labi pārskatāt un jūtat. Kāda ir tur tā situācija, kā nu, visa pagājušā gada augstā inflācija, augstās aizņemšanās izmaksas un viskopumā, kā tas ir ietekmējis šo sektoru? Un proti, arī attiecīgi jūs platformā vai projektu skaits un naudas meklētāju skaits ir samazinājies vai pieaudzis? Vai? Nu, ja mēs runājam par nekustāmo īpašumu tirgu, tad mans viedoklis ir tāds, ka pagājušais gads bija tāds stabilizācijas gads pēc Covid laikiem, kad bija ļoti strauja izaugsme. Gan darījuma skaita ziņā, gan cenu ziņā, gan inflācijā, tāpēc pagājušajā gadā notika tā stabilizācija. Mēs vairs neredzam, teiksim, kaut kādus projektus, kuri salīdzinot ar citiem projektiem tirgo vienkārši uzliek daudz lielāku cenu. Šobrīd tas cenas izlīdzinās, diezgan stipri pieauga konkurence, kas arī ir, manuprāt, vietējiem patērētājiem ir ļoti labi. Bet darījuma skaits ir samazinājies. Darījuma skaits ir samazinājies gan Rīgā, gan Tallinā, gan Viļņā. Bet neskatoties uz darījuma skaita samazinājumu, ja mēs skatāmies uz visu darījuma vērtību, tā pieauga. Un tad nu, tas saistīts ar to, kā pieauga arī cenas. Tas sanāk tā interesanta situācija, ka īstenībā attīstītāji būvnieki būvē vairāk, tāpēc, ka konkurence parādīs. Bet gala patērētājiem nav naudas un viņi neinvestē. Bet ja viņi investē, viņi spiesti pirkt par dārgāku cenu. Un tāpēc tā kopīgā masa nemainas, darījumi mazāk, bet konkurences projekts parādīs. Un tad vienkārši mēs nonāksim pie situācijas, ka vai nu cenam ir jākrīt, un tas nozīmē, ka daudz developeri vērtu vienkārši bankrotēt, tu projekti vērtu bankrotēt. Un tad nu, tā viedokļa, varbūt tad ir labāk pagaidīt tagad un neinvestēt nekustamā īpašuma, jo nu, kā parastais lietotājs, nevis kā investors. Bet investoram arī ir risks, kā default izaugs. Es teiktu tā, ka mūsu ekonomika un attīstītāji reaģē, nevis prognozē. Un ko mēs redzējām Covid laikā, pieauga pieprasījums, visi sāka celt vairāk,
pieauga pieprasījums pēc lielākām platībām, gan privātmājas gribēja pirkt lielākas un varēja atļauties gan dzīvokļus, bet sākās augsta inflācija, tad... Vispār atpakaļ, momentāli atpakaļ, mēs nevaram atļauties tikai vadatoru. Momentāli, jo cilvēki jau nevarēja atļauties, un arī mums mēs redzējām klientus, kuri uzbūvē tieši Covid laika sāka projektēt un būvēt lielākas mājas, un nu, tad vienīgais variants bija samazināt cenu. Nu, sanāca pārdot, bet ne pa tādu cipuru, pa kādu plānoja. Bet tie ir tādi atsevišķi gadījumi. Ja mēs skatāmies kopumā uz tirgu, šobrīd, es teiktu, pircēm ir tā unikāla iespēja izvēlēties. Jo iepriekšējais gads vajadzēja pirkt uz papīru, vajadzēja rezervēt. Tagad tu vari apskatīt. Jā, un bija reāli piemēri, kad attīstītājs nu, tikai sāka celt, uztais atvēra durvu dienu un divu dienu laikā izpārdots. Un, nu, tur gandrīz kā cilvēks saka kaulēties. Nu, tas gandrīz kā pie ķīniešiem, tikai tur vēl pat nebija celts, tur vispār bija 3D modeļi tikai. Jā. Un slikti beidzās, bet šobrīd mēs redzam, kā ir tā attīstītā aktivitāte. Nu, visi saprot, ka sākumā jāiztirgo un tad jāsāk projektēt. Un es domāju, mēs varbūt gada pusotra laikā nonāksim līdz tam, ka pieprasījums atkal pieaugs, bet nebūs atkal piedāvājums. Okay. Un tad mēs joprojām dzīvosim pa viļņiem, nevis pie normālu pieprasījumu. Jā. Un, ok, šajās apstākļus mums kā investoriem, kad būtu mūsu pareizāka stratēģija? Es saku tā, ka mums kā investoriem, kas caur Estate Guru investē, tad mums ir risks, ka tagad projektus ir jātirgo zemāk, lētāk, tad attiecīgi var būt risks, ka viņi bet pēc diviem gada vai pēc gada mēs atkal varētu ieraudzīt, ka būs izaugsme un viss būs pārdzīts kā karsta pieredziņa. Es domāju, ka stipri lētāk nebūs. Jo jā, mēs to pēc elektrības būvizmaksas nesamazinās, arī runājot ar tirgus analītiķiem gan Tallinā, gan Viļņā. Viss saka, ka nu, visticamāk liela samazinājuma nebūs. Būs atlaides, nu, nevis atlaides, bet akcijas. Un mēs jau šodien redzam virtuve, ceļojums, stāvvieta, vai tur nomaksājam komunālos pa gadu uz priekšu. Bet cena nesamazināsies. Un skatoties uz Rīgu, tas pieprasījums ir diezgan stabils. Nevar teikt, ka nu, labi, tas samazinājums ir kaut kas 10, 12, varbūt 15% pēc darījuma skaita, kas saistīts ar augstu Euriboru, ar augstu inflāciju. Arī šogad interesanti, kas notiks ar darījumiem, jo valsts atbalsts procentu likmēm, un sanāk, ka nav izdevīgi mainīt mājokli. Nav izdevīgi pirkt jaunu, jo nebūs atbalsts. Kas tas nozīmē? Nu, tas ir pieņemts likums, ka visiem kredītiem, kuriem nav fiksēta likme, mājokļu kredītiem, būs 30% kompensācija procentu maksājumiem. Bet nu, kāpēc nav izdevīgi mainīt kredīti šajā gadījumā? Jo tad nebūs kompensācijas. Tāpēc, ka tas būs it kā jauns. Tas būs jauns kredīts. Nu, mana gadījuma, mans kredīts vispār ir izsniegts 24. gada, un es tikai mainu ķīlu tā visu. Tā kā kredīts joprojām ir vecs. Nē, bet es jūs nemainat ķīlu. Jūs dzēšat vienu kredītu un ņemat jaunu kredītu. Juridiski tas ir jauns kredīts. Tas ir jauns aizdevuma līgums, un jaunam aizdevuma līgums, aizdevuma līgumam jau tas kompensācijas nebūs. Jā, ja tur jābūt kaut kādam procentam. Tāpēc, teiksim, tā daļa no tirgus, kura varbūt gribēja un varēja mainīt šogad, es domāju, tā daļa nogaidīs līdz nākamajam gadam. Nu, jā, loģiski, arī procentu likmi samazinājums solās vasarā un tā tālāk, tad attiecīgi arī, jo tagad atkal ņemt vēl tomēr salīdzinoši augstu. Joprojām mēs tā sanāk kā pīka un gaidiem, kad tas tikai sākas kritums. Bet arī nu, tā gaidīšana jāskaita ilgtermiņā. Jāņem kalkulātoru, jāskaita ilgtermiņā, jo tik un tā mēs redzam, ka kaut kāds cenu pieaugums arī būs šogad. Un vai tā kompensācija ilgtermiņā atmaksājas un ka varbūt
tieši šogad, kad ir izvēle, kad var izvēlēties to mājokli, kas atbilst visām prasībām, nevis pēc tam būt spiestam pirkt kaut ko, ko vēl jāgaida. Pēc, es domāju, tie ir diezgan svarīgi katram pašam skaitīt. Bet runāt par jūsu plānu, par platformas plānu. Ok, jūs to visu zināt labāk par jebkuru, es domāju, jūs orientējas, kas notika ar nekustamu īpašumu tirgu, īpašu kreditēšanu. Kam jūs gatavoties kā platforma? Ko jūs šajā gadījumā piedāvājat mums kā investoru? Mēs redzot visu, kas notiek, sākam ļoti stipri strādāt pie tieši kvalitātes, pie kredīta politikas. Jo Mums, ka jūs nedod pa kreisi pa labi visiem, jūs pēc ievestu kaut teiksim tā, mūsu platforma arī nekad īpaši nedod pa kreisi pa labi, salīdzinot ar citiem tirgus spēlētājiem. Mums tie radītāji vienmēr bija bišķiņa tādi konservatīvāki, un pat neskatoties uz to ir defaulti. Bet šobrīd tas ir gan licences prasības, daudz striktākas, padziļinātākas izpētes, un mums jau aizņēmējs saka, nu kā kungi, jūs prasat, ka jau tikpat daudz kā bankas, kāda jēga. Es saku, nu, vismaz pagaidām mēs spējam to daudz ātrāk izvērtēt, bet... Bet jūs tikpat daudz prasat, es domāju par tam, nu, papīra noformējumu vai arī procents likmēs un tā tālāk? Likmes pieauga, bet netik stipri, jo arī bija diezgan daudz diskusiju arī ar lieliem investoriem, kā jāpalielina likme. Bet ja mēs skatāmies uz, teiksim, paņemsim kaut kādu nekustamo īpašumu projektu, ir robežas. Nevar, teiksim, pateikt, ka viss, nu, no šīs dienas viss maksās 14%. Jā. Vienkārši neviens normāls projekts, teiksim, tādas likmes nevar pavilkt, jo tā peļņas marža projektos nu, nav tik milzīga, kā varētu iedomāties. Tāpēc procenti, es domāju, šogad nepieaugs, bet ko mēs skatāmies, mēs samazinām to attiecību, teiksim, aizdoma summas attiecība pret vērtību, pret īpašumu vērtību, saprotot, ka varbūt kaut kādas svarstības vai varbūt tas termiņš, kurš būs nepieciešams pārdošanai, būs ilgāks. Tāpēc, teiksim, šeit mēs kļuvam konservatīvāki un arī, teiksim, šobrīd mēs vairāk skatāmies mazākus projektus nekā lielus, arī dēļ likviditātes, jo, teiksim, mazāk, daudz ātrāk var pārdot, un arī mēs redzam, nu, pēdējā izsola, kas bija ar Latvijas projektu. Īpašums bija izsolīts pa 50% dargāks nekā ir aizdevuma atlikums. Un mēs bijām ļoti pārsteigti, jo mēs domājam, nu, atkal būs problēmas, būs jāparņem, kaut kā jāpalielina vērtību, bet tomēr pat izsolēs tā aktivitāte ir diezgan liela. Interesanti. Mēs no tradicionālajiem investīcijiem esam pārgājām šodien uz nekustamo īpašumu tēmu, kas ir... Jā, bet ļoti labi. Man šķiet, ka tas ir ļoti forši, tāpēc, ka tas saskan ar vienu lietu, ko... Tiet, es tevi patraucu, jo bija viens pētījums, kas apliecina, ka latviešiem pieder īpašums, jo tā ir galvena investīcija, ko viņi nevar uzturēt. Mēs ar tevi nevaram nekādu uzturēt 70 dažādas dzīvokļus vai pat vienu. Jā. Un tāpēc tas ir ideāls variants. Es vienam tādu, jā, man ir investīcijas nekustamo īpašumu. Jā. Jo, ko es teicu, kas saskan ar to vienu, jo es dažādiem, pirms kādu laiku dažādiem ekonomistiem un ekspertiem prasīju, nu, kāpēc mēs esam tik kūtri investori, nu, jūs salīdzinām kaut vai ar igauņiem un tā tālāk. Viena lieta, ko, pieņemsim, Luminor ekonomists Pēters Strautiņš teica un citi teica, ir, ka ja mēs paplašam investīciju tēmu plašāk, tad nav tā, ka latvieši ir šausmīgi kūtri, jo mēs tieši nekustamajā īpašumā ieguldam. Ok, jā, tur, protams, parādas jautājums, ja tas ir mans vienīgais nekustamais īpašums, vai tā ir investīcija, jo es nevaru no viņa īsti atteikties, plus tad vecumdienās, ka, piemēram, Latvijas bankas ekspertā Iebrikša teica, ka vecumdienās teorētiski cilvēki varētu pārdot un pārvākties uz daudz mazāku vietu, bet, nu, tur ir sentimentālā vērtība, vēl gribas bērniem atstāt un tā tālāk. Bet tad man jautājums ir jums, Aleksandra, vai
Nu, skatoties no nekustamā īpašuma skatu punktu, vai latvieši to uztver kā tādu ieguldījumu formu, un vai mēs, piemēram, biežāk tad izvēlamies nu, nevis pirkt tās akcijas un dzīvot mazākā dzīvoklītī, bet varbūt mēģināt nopirkt nu, kaut kādu lielāku māju vai kaut kādu īpašumu. Skatoties tīri statistiski, Latvijā cilvēku īpatsvars, kuriem pieder īpašums, ir stipri lielāks nekā, ja mēs salīdzinām ar Eiropu. Mm-hmm. Tā kā varētu teikt, ka jā. Arī runājot, teiksim, ar mūsu investoriem, daudziem ir arī kaut kādi īres dzīvokļi un arī daudz cilvēku, kuri sāk domāt par investīcijām. Viena no pirmām idejām ir paņemt, nopirkt vēl vienu dzīvokli un izīrēt. Bet tas nav tāds ļoti viennozīmīgs biznes. Ja mēs salīdzinām to ienesīgumu gada griezumā, pērkot jaunu dzīvokli, ja ienesīgums ir kādi 5 līdz, nu, labākajā gadījumā 7% gadā. Papildus, jā, ir vērtības pieaugums, bet tas vērtības pieaugums, to nevar prognozēt. Viņš arī būt kritums. Var arī būt kritums. Nu, bet jā, skatāmies arī, ka investīcijas nekustamā īpašumā ir diezgan zema likviditāte un uz tiem jāskatās ilgtermiņā. Tāpēc, ja kaut kādu brīdī ir kritums, vienkārši jāparedz savu naudas plūsmu tā, ka, ja šai krītuma laikā ir rezerves, lai, teiksim, jūs neesat spiesti pārdot to īpašumu. Jo tad būs nepieciešams fiksēt to krītumu, bet, ja mēs skatāmies 10 gadu griezumā un pēc cikliem, jebkurā gadījumā tā cena atgriezīsies. Nu, vismaz skatoties vēsturiski. Jā, bet par šo laiku tev to visu dzīvokli vajag uzturēt, jo man bija tāda pieredze pirms 8. gada. Es nopirku pa 60 tūkstošiem un pārdevu pa 20. Un pēc tā es vairs negribu, jo tas, nav, tas liekas, ka ok, man būs īras dzīvoklis, bet tev vajag viņu dažreiz tīri, tev vajag meklēt to silti, tev vajag viņu pēc tam dabūt naudu, pēc tam nu, par nodokļiem par to visu, un pēc tam tev remontu vēl jātaisa. Un tāpēc es saprotu, ka kaut kāds šādi biznesi, es neko nedabūju. Tas biznes strādā, kad ir apjomi. Jā. Jo, kad ir apjomi, tas jau nav viens dzīvoklis, tas ir portfelis, un tad arī riski ir saistīti jau ar portfeli. Ja ir kaut kāda problēma ar vienu dzīvokli no 10, tad 9 dzīvokli tik un tā maksā īri, ar ko ir iespējams kaut kādus riskus nosegt. Ja ir īrnieks, kas nemaksā un ir vienīgais dzīvoklis, kas vēl jau vairāk ir paņemts kredītā, 300%. Jā, tad tā ir liela problēma. Bet man arī ir tādi īpašumi, no, teiksim, viens īpašums arī dzīvoklis bija nopirkts, bet tīri sentimentāli, jo, teiksim, es saprotu, ka ienesīgums būs zems, cena varbūt kaut kad pieaugs, bet, teiksim, šis ir bērnam dzīvoklis. Pienosti, ja viņš paliks un dzīvos, paliks, aizbrauks. Visticamāk... Tagad viņi jāpaliek. Jā, visticamāk kaut kur aizbrauks mācīties, tad atgriezīsies. Nav zināms, vai vispār šajā dzīvoklī gribēs dzīvot vai kādā citā rajonā, bet, teiksim, tīri sentimentāli ir vēlme iedot kaut kā to sākuma kapitālu. Kaut vai, lai pārdot šo dzīvokli, bet tālāk investē. Jo, ja mēs skatāmies uz to salikto procentu kalkulātoru, kur visi saka, ka jāiegulda, sākot, nu, tiklīdz ir pirma nauda, tad, nu, pa 50 eiro mēnesī vai pa 100, un tad pie 60 gadiem būs vairāk pa miljonu. Nu, tāpēc bija tās lēmums, kāpēc sākt ieguldīt 18 gadu vecumā, ja es varu, teiksim, tagad nopirkt, un bērnu vietā sākt ieguldīt, kad bērnam ir 5 gadi. Jā. Nu, un, es to izdarīju savādāk, es vienkārši atvēru uzkrājušu apdrošināšanu, un tad, kad būs 18 gadi meiti, tad tā teica, ka viņa būs kapitāls. Jā. Un nav nekādas sentimentu, un nav nekādas tur. Mums jau arī, piemēram, Elīna Kolāt nāca, stāstīja, ka viņa savam bērnam arī akcijas pērk. Bet atkal, tas arī būtu, mēs šodien ar tevi runājam par to. Ja tu investē ETF, tu vismaz vidē var uzvarēt, bet pieņemsim
Kur garantija, ka pēc, tieši pēc 10 gadiem šīs akcijas vēl strādā? Vēl būs labs ienesīgi. ETF-iem arī nav garantijas. Arī nekam mēs runājam sākat raidījumā RoboInvest, un nu, mēs, teiksim, paskatoties savu portfeli, pusgada griezumā man rezultāti labāki. Bet 2 gadu griezumā apmēram, jo pagājušajā gadā bija tik stipri kritumi, ka... Jautājums, kad tu nopirši. Jā, tas ļoti labs atgādinājums visiem skatītājiem, visām investīcijām ir riski. Un vēsturiskais ienesīgums, negarantējums. Jā, un Aleksandrs, nekustamo īpašumu speciālists, saka, ka, nu, ja jūs gribat nekustamo īpašumu fizisko turēt, tad jums vajag vismaz 10, tātad, nu, vismaz miljonu, jums vajag vismaz to miljonu, tātad jāsāk no 20 gadiem, jākrai, lai būtu tas miljons, un tad 60 gadu vecumā varēsiet nopirkt tos 10 dzīvokļus, varbūt. lai viņus varētu izīrēt. Bet tāpēc ir forši, ka ir estate guru. Man interpretācija. Bet tāpēc ir diezgan daudz instrumentu, kuri ļauj ieguldīt nekustamajos, kad tev fiziski nav jābūt īpašniekam. Ir gan puļu finansējumi, ir gan reiti, ir gan Latvijā fondi. Tieši to es arī gribēju teikt, tāpēc ir forši, ka ir tāds platforma, kā estate guru, jo mēs varam piedalīties šajā tirgu arī netiešā veidā ar saviem 50 eiro, mums nevajag 100 tūkstošus jau, lai sāktu. Un bet, nevajag komentus darīrniekiem. Jā, starp citu, jā, arī tā ir cilvēcīgais aspekts tajā visā ir. Bet jā, tad jūs jau, Aleksandra, pārgājāt nedaudz pie sava portfeļa un tā tālāk, tad kas tad ir jūsu portfelī, nu mēs jau noskaidrojam dzīvoklis bērnam, kādi vēl ir aktīvi, ir arī klasiskie akcijas? Nu, es teiksim, kā nekustamu īpašumu var teikt speciālists, man ir stipra nobīde uz nekustamajiem īpašumiem. Jā, tāpēc, jā, tāpēc es vairāk ieguldu to, ko es saprotu, ja runāt par rezultātiem, nu, kamēr rezultāts nav fiksēts, tas rezultāts ir uz papīra, bet tā skatoties, teiksim, jaunie projekti, jā, diezgan labi pieaug, padomi laika dzīvokli, nu, ir tāda cerība, ka vismaz nenokritās tā vērtība. Par akcijām pārsvarā tas ir ASV akcijas, un kā es jau teicu, tieksim, tā pusgada pieaugums ir ļoti liels, tur pār 10%, bet nu, tas vienkārši sekoja kritumam, kas bija 22. Gadā. Un, nu, tāpēc, bet jūs neinvestējat periodiski, kā mēs? Jūs investīkāt, jo tāpēc, ka jo mēs arī sāku 21. Es atceros, ka es pirku tur Apple pa 150, viņš nokrīt 108, es biju tik nelaimīgs, tagad viņš 180. Un man, es atkal esmu nelaimīgs, tāpēc, ka man jāpērk, jāturpina, jāpērk. Tāpēc es Apple nopirku. Pārdēvu tad, kad bija. Un neko nedarīju. Okay. Es vienkārši, okay. Nu, es uz to skatos ilgtermiņā, tāpēc tas lietas, kuras saprotu, kuras, teiksim, biju izlasījis gada pārskatus, teiksim, es veicu vismaz kaut kādu izpēti, nevis vienkārši es skatos Netflixu, jānopērk Netflix akcijas. Es tur tādas akcijas, man ir arī ļoti maz ieguldīts Baltijas valstīs, un, teiksim, šogad ir plāns tieši palielināt ieguldījums Baltijas biržā, īpaši Latvijas biržā. Arī saistīts ar nekustamajiem. Jo, teiksim, redzot, ka dažām akcijām šobrīd Euribor iespaidā tā cena ir ļoti zema, teiksim, man liekas, ka samazinoties refinansēšanas likmei, teiksim, tiem fondiem aizņemties būs lētāk nekā šobrīd, un akciju vērtība pieaugs. Un, teiksim, tie ir komerci īpašumi, kuriem tas Excelis ir stipri atkarīgs no finansēšanas izdevumiem, tāpēc es domāju, ka, teiksim, tam akcijām, kuriem var pēc atskaitām izskaitīt, kā ir izaugsmes potenciāls, es domāju, ka ir vērts izvērtēt. Un skatoties uz to vienīgo Igauņu IPO, kur esmu ieguldījis, 100% pieaugums, bet, nu, tas ir tāds. Paveicās. Vienkārši paveicās. Tāpēc, ka viņi bija citīpjo.
Jā. Bet tas ir interesanti. Ka... Teiksim, tāpēc es tas ieguldījums sadalu, kur teiksim, es ieguldu, kur es izreicinu, ka teiksim, tā, tas pieaugums var būt zemāks, bet lielāka varbūtība, bet ir kaut kāda ļoti maza daļa, piemēram, to varētu teikt pa Bitcoinu, nu, varbūt izaugs, varbūt neizaugs, teiksim, ar kaut kādu mazu summu, nu, var paspēlēties. Var paveikties, var nepaveikties. Ko nav žēl pazaudēt. Bet vai jums ir tas kaut kāds sadalījums, pie kā jūs cenšaties pieturēties? Nu, tur pieņemsim, nezinu, 60% ir nekustamais īpašums, un tad tur 3-5 akcijas un 5 izklaidēm. Vai ir kaut kas... Nu, vai ir kaut kāds... Tāds sadalījums nav, jo es neesmu, teiksim, profesionāls investors, jo nu, tad tam jākļūst jau par darbu. Family office, un, teiksim, nepieciešami citi kapitāli. Es vairāk skatos uz to, ja esmu pagūjis kaut ko izpētīt, kur es redzu potenciālu, kur es, teiksim, redzu, ka varētu būt labs darījums, tad es to pērku. Vai tas būtu nekustamais īpašums vai kaut kādas akcijas. Teiksim, tā cenšos to izvēlu, pēc iespējas vairāk izskaitļot, izpētīt un tikai tad investēt. Man smiļākais jautājums. Kāds būs jūsu padoms cilvēkam, kurš mēģinās investēt savus pirmus 50 eiro? Ko viņi jāsāk? Nu, es noteikti jāsāk ar Steidguru. Bet tos pirmos līdzekļus es teiktu... Tad viņam būs opcija 100% risks. Vai viņš trapis Vācija, vai viņš netrapis Vācija? Netrapis, jo tā, tas nav jautājums tikai par Vāciju, jo tie defaulti var notikt visas. Nu, defaulti arī notika arī Latvijā, un jā. Mēs skatāmies... Bet tomēr 50 jā, eiro. 50 eiro es paskatītos kaut kādus rīkus, kurus ir viegli pārvaldīt, kuriem nav jāpievērš... tik daudz uzmanības, kamēr vēl nav iespējas kaut ko izskaitļot, prognozēt, tie varētu būt ETF-i, vai, teiksim, tas pats RoboInvests, diezgan labs instruments, vai arī trešais pensiju līmenis, vai uzkrājušas apdrošināšanas tikai dēļ nodokļu atmaksas. Jā, jo ar tādām mazām summām tas ir ērti, ja ir lielākas summas, tad jau pārsniedz tas, ko tā nodokļa atmaksa atgriež. Bet tas strādā tikai, ja to nodokļa atmaksu mēs atkal investējam. Jā, saliktie procenti un reinvestēšana, protams, svarīgi. Ok, labi, ar šo es arī teikšu paldies Aleksandram, paldies par ieskatu nekustamā īpašuma jomā, jo mēs, principā, droši vien pēdējo reizi ieskatījāmies tad, kad Aleksandrs pirms 2 gadiem, vēl Zoomā, kad bija pandēmijas laiks, mums pieslēdzās, un mēs par to neesam daudz runājuši, bet tā ir tiešām liela joma, tā ir joma, kas arī, nu, latviešiem ir acīm redzami mīļa un interesanta, mēs dzīvojamās platības saprotam, protam, novērtējam, un tad, jā, paldies, cerams, ka skatītāji arī kaut ko no šī visa ieguva, un tā. Paldies Konstantīnam, jā, Aleksandru. Jā, paldies, ka uzveicinājāt, un nu, ceru, tiksimies, kad sāk samazināties Eiribors. Samazināties arī defaultu, vismaz manā portfelī. Es domāju, ka tas būs paralēli. Tas būs kaut kur paralēli, jā. Paldies arī skatītājiem, un atgādināšu, ka jums, ja jums ir kādi jautājumi, droši sūtiet uz nākotnes kapitāls @delfi.lv, un savukārt mūsu raidījumus meklējiet YouTube, audio versijā Spotify un Apple lietotnēs, tāpat mēs publicējam klipus, kas ir ne tikai no raidījuma, bet arī speciāli gatavoti par pamatiem ieguldīšanā TikTokā, un, protams, arī Instagramā, Facebookā un visur, kur citur mēs esam visur. Paldies! Visu labu! Thank you.